Iestājoties tumšajam gadalaikam, mēs arvien biežāk aizdomājamies, kādas tad mūsu automašīnai ir spuldzes. Un vecākiem, pat netik vecākiem automobiļiem, joprojām ir vecā tipa halogēna spuldzītes, nu, kur iespējas uzlabot gaismas atdevi ir, teiksim tā, ierobežotas. Un mēs ar skaudību skatāmies, kāda gaisma nāk no ksenoniem un pēdējā laikā pat lediem. Un īsti neko tur darīt nevaram. Taču viss ir mainījies, pateicoties kompānijas Osram inovācijā. Šādā automašīnā ar halogēnu spuldzēm pilnīgi legāli var uzstādīt daudz jaudīgākas LED spuldzes. Kā tas notiek, mēs tūlīt parādīsim. Osram Nightbreaker LED ir pirmās maiņas jeb pēcpārdošanas LED spuldzes ar pielaidi koplietošanas ceļiem. Spuldze izstrādāta, lai aizstātu standarta halogēna lampiņas to oriģinālajās vietās. Uz doto brīdi ir pieejami divi standarta modeļi ar H4 un H7. Tas ir aizvietotais halogēna lampām. Vēlāk sērija tiks papildināta arī ar citu H-standarta modeļiem. Spuldzes nav lētas, ap 125 eiro par komplektu, taču cenu atsver iegūmi. Ir divas galvenās priekšrocības. Tas ir kalpošanas laiks un gaismas atdeve. Gaismas atdeve ir pat par 220% augstāka nekā halogēna spuldzēm. Halogēna modeļi ar paaugstinātu gaismas atdevi parasti kalpo gadu vai mazliet ilgāk. LED aizstājas var izturēt 10 reizes ilgāku termiņu. Osram standarta spuldzēm halogēnām kalpošanas laiks ir vidēji 550 stundas. Halogēna LED lampām H7 ir 5000 stundas, nozīmē 10 reizes vairāk. LED spuldzes ir taupīgākas. Halogēna 55 vatu vietā tam ir tikai 11 vatu jauda. Varbūt šis sākotnējais ieguldījums ir diezgan paliels. Ir ceļšā jāpērk vadības bloks, jāpērk ir šie vāki jauni. Nu, tas nav pārāk lēti, bet toties gan iegūms uz degvielu, gan iegūms uz ilgmūžību, gan uz gaismu un drošību būs daudz reizes lielāks. Osram dzimtenē Vācijā LED Nightbreaker ielas automašīnās atļauts izmantot jau kopš 2020. Gada. Pa šiem diviem gadiem ir mainījusies situācija arī pārējās Eiropas valstīs. Ir pieejušas klāt arī Francija, Polija, Slovākija, Slovenija. Un, nu, kā saka, 2022. Gadu ir arī legāls arī uz koplietošanas ceļiem Latvijā. Jāsaka tā, ka certificēts ir diezgan lielā daļā Eiropas. Un gal galā, ja tādas valsts kā Vācija, Francija ir atzinušas to, ka tātad konkrētos lukturos konkrētas spuldzes mēs varam izmantot, tad, nu, kāpēc lai pie mums tā nebūtu? Un gal galā arī mūsu likums nosaka to, ka ja ražotājs ir konkrēta spuldze, paredzējis konkrētam automobilim, tad mēs viņu drīkstam lietot. Taču ir vairākas atrunas. Pirmkārt, ierobežots automašīnu modeļu skaits, kam LED spuldzes certificētas. Tātad Osram kā ražotājs veic pētījumus, veic testus pār konkrētajām spuldzēm. Un ir saraksts, kas ir atrodams mājas lapā, tātad kuros automodeļos tātad šīs spuldzes mēs drīkstam likt. Atbilstību sarakstam tehniskajā apskatē apstiprinās īpašs sertifikāts. Arī mūsu gadījumā tātad jābūt nodrukātam šim sertifikātam kā pierādījumam. Mēs braucam uz tehnisko apskatu, parādam, ja rekur manam automobilim konkrētā spuldze ir paredzēta, lai nebūtu nekādu pārpratumu. Nu, un, protams, ir jāpiebilst, ka automobilim ir jābūt tātad oriģināli lukturiem. Tas nozīmē, ka spuldzes nedrīkst uzstādīt tūninga vai bojātos lukturos. Pati populārākā problēma ir tāda, kad lukturi ir saskrāpēti, viņi ir novecojuši, var arī būt tāpat tās reflektors būt defektains. Bet pats vienkāršākais risinājums, ar ko sākt būtu, ir nopulēt lukturus. Ja tas nepalīdz, tad būtu jāveic priekšējo luktura maiņa. LED spuldžu uzstādīšana ir tik vienkārša, ka to var veikt pašu spēkiem, tomēr ir nianse. Es, protams, ieteiktu vērsties pie servisa speciālistiem, kas gan piemeklēs vajadzīgo spuldzi, gan apskatīsies pēc jūsu automašīnas, vai vispār jūsu automašīnai šādu te spuldzi var uzstādīt, vai ar šādu uzstādītu spuldzi varēs iziet tehnisko apskatu, vai jūs netraucēsiet citiem ceļa satiksmes dalībniekiem, kā arī pārbaudīs, vai automašīnas gaismas stars ir noregulēts pareizi. Tātad, ja mēs uzstādām arī spēcīgāku gaismas spuldzi, man liekas, tas ir divreiz svarīgi, lai šis gaismas stara kūlis ir pareizā augstumā un jūs neapžilbinātu pretīm braucošos.
Ja ar auto lukturiem viss ir kārtībā, efekts ir iespaidīgs. Tagad tuvojas rudens, tumšais laiks. Kontrasts šiem lukturiem ir daudz lielāks šim spuldžu gaismai. Un līdz ar to gan vientuļais gājējs, gan meža zvērs šajā laikā ir daudz vieglāk pamanāms. Sevišķi noderīgs Osram LED spuldzes būs komētas transportam, kur šoferiem bieži jāveic lieli attālumi par neapgaismotiem ceļiem. Īpašās spuldžu konstrukcijas dēļ Osram samazinājas arī apžilbināšanas risku. Arī saucamais luktura zīmējums, jeb gaismas staru zīmējums, ir daudz precīzāks, daudz asāks, un līdz ar to arī apžilbināšanas risks ar šiem lukturiem, neskatoties to, ka viņi spiltāk, ir mazāks. Tā kā LED spuldzes korpusa galā ir dzesētājs, dažiem autobūs nepieciešami jauni korpusa vāciņi. Citiem vajadzēs adaptērs vai pat tā saucamos kanbus, kas novērš datoru kļūdu. Šo informāciju var atrast mājaslapā vai pie Osram pārstāvjiem. Protams, iestājoties tumšajam laikam, interesi pastiprinās, cilvēki interesēs par to, kā uzlabot redzamību diennakts tumšajā laikā, kā uzlabot redzamību, tad, kad ir stiprāks, ir daudz biežāks šis te lietus, apmācies, migla, un tad interesi stipri lielāk. Ja mēs zinām, ka mēs esam ļoti labi pazīstami jau ar Osram pastiprināts gaismas spuldzēm gan Nightbreaker, gan Coolblue, tad tehnoloģijām attīstoties pastiprinās interesi tieši par LED gaismām. Osram LED spuldzes, kuras ir domātas automašīnām, kas oriģinālā ir izgatavotas braukšanai ar halogēnu spuldzēm, ir elegants un moderns risinājums, kā panākt labāku gaismas spēju, absolūti neizmainot automašīnas konstrukciju un arī nepārkāpjot likumu, jo, kā dzirdējāt, šis spuldzes ir legāls. Vienīgais ieteikums pirms investēt šādā modernā gaismas tehnikā vajadzētu pārliecināties, ka paši automašīnas lukturi ir pilnīgā darba kārtībā.